Sveiki, draugi! Mēs ar Daini tikko aizvadījām treniņu. Dainis jau kādu laiku trenējās pro mūsu boksā. Viņam ir tas pats treneris, kas Markis, tas Bumeisters. Šodien Dainis saņēma dāvanā savus jaunos cimdus. Pastāsti, lūdzu, kā tev šodien gāja treniņā un ko tu domā par top 10 inventā? Pirmām kārtām, paldies Budolandam par cimdiem. Drusciņi jāpieroļ, jo tajā iepriekšējā, kuriem es sitēju, man tā liekas bija tāda padauzītāka un tāda mīkstāka. Šitie tādi vēl cieti jāienēsā, bet sajūta ir ka vietni labāka nekā cits, kurus es esmu jūtis rokās. Man patīk svars, ka nav pārāk smagi priekš manis pagaidām. Te jau ir top 10, zini kā, tas jau vienu liecina pa sevi. Tā kā, draugi, ja es esmu nolēmu strunēties boksā, tad Veikals Budolanda ir labākā vieta, kur iegādāties jums inventāri. Paldies un tiekamies treniņos. Jau sen Budolanda labākā vieta, starp citu.